Es esmu Ilze, un es esmu mākslas pavēlniece. Bez manīm mākslu pavēlēs vēl daudz citi ļoti, ļoti talantīgi mākslinieki. Festivālā būs modes skate, būs mākslinieku skatuve, būs iespēja zīmēt un gleznot un kaut ko uzbūvēt un kļūt par mākslinieku. Būs vēl daudz, daudz visu kā, par ko es tagad nespēju atcerēties, bet es ceru, ka tu spēsi pēc festivāla beigām.